No šā gada 1. aprīļa starppilsētu autobusu maršrutiem visā Latvijā stājās spēkā jaunie tarifi. Neskatoties uz ekonomisko lejupslīdi, degvielas cenu kāpumu un valsts dotācijas samazinājumu, starppilsētu tarifu plāns tiek mainīts pirmo reizi pēdējo 3 gadu laikā. Tarifi netika paaugstināti ilgāku laiku, bet degvielas cena nemitīgi ir augusi. Ja. Liekas, par šo laiku pat 60% pieaugusi degvielas cena, un līdz ar to pasūtītājs, konkrēti autotransporta direkcija, ir izlēmusi gan novienādot tarifus, ja, vietējos pārvadājumos un starppilsētu, gan arī paaugstināt tarifus. Plānots, ka biļešu cenu kāpums vairāk skars tos pasažierus, kuri pārvietojas garos starppilsētu maršrutu posmos. Autobusu pasažieriem pārvietojoties līdz 30 km ārpus lielākajām pilsētām, biļešu cenas samazināsies vidēji par 10%. Turpretī maršrutu posmos, kas pārsniedz 150 km, braukšanas maksa pieaugs vidēji par 10 līdz 11%. Patreiz jāsaka, ka pasažieri informēti visi praktiski jau lielākā daļa bija, un nekāda izbrīna pie biļešu iegādes neizraisīja. Plānots, ka jauno tarifu ieviešana jau šogad valstī ļaus ietaupīt aptuveni 1,8 miljonus latu. Ar jaunajiem tarifiem Ventspils reises apkalpo pasažierus nepilnus 3 nedēļas, tā kā situāciju analizēt vēl ir pāragri. Tā pamata ideja jau tāda ir, kad ieņēmumiem vajadzētu pieaugt, ja, tā kā sabalansēt ar izdevumiem. Ko mēs esam pamanījuši, kad vislielākais cenu kāpums bija maršrutā Ventspils–Jelgava 11%, bet mēs jau tagad laikam zinām, ka tur būs ieņēmuma samazinājums mums, ja tad pretējs efekts, jo tur tādi, kas brauc no gala līdz galam, ir ļoti maz, pārsvarā brauc tikai neliels attālums, un tie maksā tagad mazāk. Tā kā ieguvēji tur, šī maršrutā vismaz ieguvēji pasažieri. Pašvaldības Sijā Ventspils reises vadība sola, ka neskatoties uz degvielas cenu, kas šajā laikā pieaugusi gandrīz līdz pat 60%, braukšanas maksa pilsētas maršruta autobusos netiks palielināta. Šie tarifi nav paaugstināti kopš 2009. gada.